Re, viss ēters ir te! Jā, bet pasaule lepojas arī ar daudziem pasaules slaveniem akadēmiskās mūzikas izpildītājiem. Lielbritānijā izdoti čellistes Margaritas Balanas un viņas brāļa vijolnieka Roberta Balanas debijas albumi, kas tapuši abiem mūziķiem sīvā konkurencē iegūstot prestižo Britu Karaliskās mūzikas akadēmijas 200 gada stipendiju. Ar mūziķiem Karaliskajā mūzikas akadēmijā tikās korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Karaliskā mūzikas akadēmija, kas ir viena no prestižākajām mūzikas augstskolām pasaulē, šogad svin 200 gadu jubileju. Par godu svinībām ir izveidota īpaša 200 gada stipendija, kas tiek piešķirta tikai izcilākajiem studentiem. To vidū ir arī Margarita un Roberts Balanas. Stipendijas mērķis ir atbalstīt mūsu studijas un māksliniecisko izaugsmi, kur arī mums bija iespēja ierakstīt debijas albumus, katram savu ar Linu ierakstu kompāniju. Pirms pusotra gada Roberts izpelnījās Sēra Eltona Džona, kurš arī ir Karaliskās mūzikas akadēmijas absolvents atzinību. Man studiju laikā arī bija plānots spēlēt lielā pasākumā šeit, kuru arī apmeklēt Eltons Džons. Bet tas viss tika pārlikts pandēmijas dēļ, un tādēļ es uztaisīju ierakstu šim skandarbam I'm Still Standing. Es izveidoju solo vijoles versiju, un es viņu aizsūtīju Eltonam Džonam, un viņam ļoti patika, un viņš arī pats publicēja to. Arī savā debijas albumā Roberts ir izvēlējies atskaņot mūsdienīgu mūziku. Savukārt, Margarita spēlē uz čella, ar ko gandrīz pirms 150 gadiem notika pirmatskaņojums skaņdarbam, kas nu iekļauts viņas debijas albumā. Mans čels tika izgatavots 1849. Gadā, kas tika arī izmantots pirmatskaņojot šo sensānsa pirmo čela koncertu 1873. Gadā. Tā man likās visdabīgākā izvēle albuma fokusam. Pandēmijas dēļ koncertdzīve visā pasaulē ir ierobežota, tādēļ klasiskās mūzikas cienītāji abu mūziķu debijas albumus var baudīt straumēšanas platformās. Man ļoti patīk spēlēt Latvijā, jo tīpaši uz mūsu pēdējo koncertu Cēsīs bija atbraukuši visi radi un arī radu bērni, brālēnu. Māsīts bērni, kurus mēs nebijām redzējuši jau gadiem ilgi izauguši, tā kā tas ir tiešām šis atbalsts no ģimenes, no draugiem un tuvākiem cilvēkiem ļoti svarīgs. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.